Daugavpilī turpinās darbs pie sabiedriski nozīmīgu ēku infrastruktūras sakārtošanas. Tuvākajā laikā pašvaldība uzsāks Forštatas kultūras nama renovāciju, piesaistot līdzfinansējumu no Eiropas Savienības atvesļošanas fonda. Paredzēts, ka projekta kopējās izmaksas varētu sasniegt aptuveni 1 000 000 eiro. No tiem atvesļošanas fonda finansējums tiek lēsts aptuveni 428 tūkstošu apmērā. Projektā iekļauti būvdarbi, kas veicinās ēkas energoefektivitāti. Tiks nosiltinātas ārsienas, bēniņu un pagraba pārsegums, jumts, cokols un grīdas, nomainīti logi un ārdurvis, rekonstruētas apkuras un ventilācijas sistēmas, bet veco apgaismojumu nomainīs uz jauniem LED gaismekļiem. Tā rezultātā objekta energoefektivitāte būtiski uzlabosies, un tas ir ārkārtīgi svarīgi, ņemot vērā pēdējos gados strauju pieaugušās energoresursu cenas un teju 1000 kvadrātmetru plašās ēkas uzturēšanas izmaksas. Plānots pārbūvēt arī ūdensvadu un kanalizācijas tīklus un veikt iekšējos apdares darbus. Šajā projektā pamatā ir energoefektivitātes pasākumi, ja, un arī daļa iekšējo apdares darbu, tādā minimālā sastāvā. Bet te jāskatās jautājums pēc būtības. Protams, pats galvenais ir tas, teiksim, tāds cilvēku komunikācijas centrs, ja, apkaimē. Apkaime nav maza, tāpat blakus ir jaunās Forštatas mikrojons, vecās Forštatas mikrojons. Ir normāla autobusa satiksme ar mežciemu apkaimi. Ja? Nu, tā ideja, ka veidot šeit tādu kā kultūras centru, nu, tas būtu atbalstāms un arī valstī kopumā. Dotie pasākumi, nu, ir tādi prioritāri. Forštatas kultūras nama ēkas sakārtošana ļautu būtiski paplašināt iedzīvotājiem sniedzamo pakalpojumu klāstu un bagātināt viņu ikdienu. Modernizējot šo ēku, pielāgojot telpas, veicinot to pieejamību, sadarbībā ar dažādām sabiedriskajām organizācijām, ar dažādām biedrībām, mēs varam veidot un dažādot saturu. Un šobrīd ļoti būtiski ir arī tas, ka Daugavpilī pamazām aktivizējas apkaimju iedzīvotāju aktīvās grupas. Viņiem ir svarīga arī vieta, veids, kā viņi var viens no otra mācīties, kā viņi var viens otram palīdzēt dažādu ideju īstenošanā. Līdz ar to Forštatas kultūras nams varētu kļūt par pirmo šādu vietu, kas ir gan kultūras satura nodrošinātājs, gan veicina sadarbību sabiedrības ietvaros, gan arī palīdz nostiprināt dažādas aktivitātes tieši apkaimju kontekstā. Pašvaldībā strādā arī pie tā, lai renovētās telpas varētu daļai izmantot veselības aprūpas un veicināšanas pakalpojumu sniegšanai. Ņemot vērā ļoti daudzus lūgumus Forštatas iedzīvotājs un tajā apkaimē, respektīvi pašvaldība mēģinās rast risinājumus, kā pilnveidot veselības sistēmu pilsētā, un ja mums radīsies tāda iespēja veidot šeit veselības aprūpes kabinetu, veselības veicinošo kabinetu, tad tā būs viena no iespējām, kā mēs varēsim beidzot tikt pie mūsu prasījumiem. Projekta īstenošanu paredzēts uzsākt līdz šī gada beigām. Nevien Forštatas kultūras nama, bet arī tām piegulošās teritorijas sakārtošanai. Sižetu sagatavoja Daugavpils Valstpilsētas pašvaldības komunikācijas nodaļa.